Dārgie mūsu universitātes absolventi, neskatoties ne uz ko, šodien ir svētki. Arī šodien ir izlaidums, arī šodien ir studiju programmu apguve, arī šodien ir diplomu saņemšana. Man ir īpašs prieks un gandarījums par jums, ka jūs izturējāt, ka jūs nenobijāties, ka jūs bijāt ļoti neatlaidīgi un mērķtiecīgi. Īpašs paldies jums par to. Es ceru, ka arī turpmāk jūsu dzīvē jūs būsiet apņēmības pilni, jums būs droša paļāvība uz sevi, jūs spēsiet sevi atrast, jūs būsiet par iedvesmas avotu arī citiem. Gribas jums novēlēt, lai arī turpmāk dzīvē jums būtu ļoti daudz dažādu uzvaru, un šis neparastais gads jums tik tiešām ir tāds pamats, pārkāpjot kuru jūs tiešām ļoti daudz ko varat sasniegt. Un šodien, saņemot diplomu, jūs noteikti saņemat arī apliecinājumu, ka jūs mums bijāt īpaši, ka jūs saņemat īpašu mīlestības devu, ka jūs esat mūsējie, ka jūs izturējāt, ka jūs spējāt. Lai jums tik tiešām dzīvē arī turpmāk ir daudz skaistu uzvaru. Nu ko, bērni, kārtējais gads ir beidzies. Viņš bija sarežģītāks nekā iepriekšējie, sarežģītāks ar īpašo situāciju. Varbūt mazliet sliktāku komunikāciju, varbūt mazliet mazāk uzmanības nekā parasti jums bija, bet kopumā mēs iemācījāmies tikt galā ar dažādām situācijām, ar dažādiem izaicinājumiem un kopumā arī sapatām, ka varam apgūt izglītību apstākļos, kuri nu, nav parasti, kad auditoriju nomaina virtuālā vide, kad komunikāciju personisko nomaina komunikācija digitālā. Bet nu, tālākam jau laikam ar laiku mums arī jānotiek, ka pakāpeniski mēs varbūt būsim spiesti kādreiz uz to pāriet vispār. Lai jums veicās! Absolventi! Mūzika un māksla ir pasaule. Laimīgi tie, kuri dzīvo šajā pasaulē. Lai jums turpmākie dzīves un radošās darbības gadi ir pilni jaunu un radošu ideju, deksmes, veiksmes, mērķtiecīga izaugsme. To es jums novēlu. Un lai jūsu dzīve turpmākā ir kā varens, mūzikas akords, kas skan ilgi un skanīgi. Veiksmi! Mīļie absolventi, šī gada izlaidums ir ļoti, ļoti neparasts. Tāpēc es gribu atteikties no akadēmiskā apsveikuma. Parasti, kad beidzās visi eksāmeni, kad ir aizstāvēti visi darbi, novēl, lai visi mierīgi var apsēsties un atpūsties. Bet šogad es gribu pateikt kaut ko gluži pretējo. Es gribu jums novēlēt atsākt kustību, jo cik dīvaini tas neizklausās, tikai kustoties mēs varam visu atpakaļ salikt savās vietās. Un tad, kad viss būs savās vietās, mēs atgriezīsimies pie ierastās dzīves. Man ļoti, ļoti gribās jums novēlēt, lai visas tradīcijas un ierastais atgriežās jūsu dzīvē. Un mēs varam paspiest viens otram roku, nebaidoties par to, ko domās par mums citi cilvēki? Mēs dzirdēsim, kā cits cilvēks čaudās un no visa sirds novēlēsim viņam veselību. Nevis noraustīsimies. Maskas mums būs vajadzīgas tikai jaunajā gadā, bet svinībās mēs sasauksim tik daudz cilvēku, cik mums pašiem gribas. Mīļie absolventi, es gribu jums novēlēt, lai jums ir darbs. Reālais, nevis virtuālais. Lai jums ir prieks būt kopā ar saviem tuviniekiem. Nevis tāpēc, ka ir karantīna,
bet tāpēc, ka jūs to ļoti, ļoti vēlaties. Un vēl es jums gribu novēlēt uzticību. Uzticību šai zemē. Uzticību savai Alma Mate. Uzticību tuviniekiem. Un galvenais – uzticību sev. Tad jūs varēsiet droši skatīties uz šo pasauli, bet pasaule obligāti uzsmaidīs jums. Godājami absolventi, vēlos pievienoties visiem izskanējušiem apsveikumiem un sveikt jūs šodien šajā tik nozīmīgā notikumā sakarā Daugavpils universitātes absolvēšanu un bakalaura vai maģistra diplomu saņemšanu. Gan jūs, gan jūsu tuvinieki, radi, draugi un vecāki, protams, lepojas ar jums. Bet kā katrs notikums, kas ir dzīvē noticis, tas ir iezīmē viena ceļa posma noslēgumu un nākamā ceļa posma sākumu. Un katru dienu, gan studiju laikā, gan pēc studijām, jums sāks ar kādas izvēles izdarīšanu vai kādu lēmumu pieņemšanu. Un šīs izvēles un lēmumi ir kā ceļš, pa kuru mēs ejam. Tas ir ceļš, kas mums kaut kur ved dzīvē. Un jāsaka gan, ka turpmāk nevis būs tik vienkārši un skaisti, jo iespējams, ka dzīve nepiedāvās mums gludus ceļus un iespējams, ka risinājumi nebūs vienkārši. Tas nozīmē, ka turpmāk būs liela nozīme tam, kas ir jūsos pašos, tām vērtībām, ko esat ieguvuši studiju laikā. Un jāsaka gan, ka, protams, ir skaisti sapņot garus un skaistus sapņus un kalt lielus plānus, bet nav jāizmirst arī par mazām iespējām, jo šīs iespējas, kas ir te un tagad, ļauj jums kaut ko sasniegt. Jūs esat izvēlējušies savu iespēju, ko realizēt, jūs iegūdiet tajā visu savu dzīves sparu un visu savu izdomu un radošu enerģiju, lai es sasniegt kaut ko jaunu. Un iespējams, ejot šo dzīves ceļu, jūs nonāksiet arī kaut kur citur, nevis tur, kur esat sākumā plānojuši. Un šis citur var izrādīties sasodīti labi, ticiet man, lai jums jūsu dzīves ceļā viss izdodas. Cienījami absolventi, lūk ir pienācis svinīgs un patikams brīdis. Valsts pārbaudījumi jau ir vēsturē, un jūs esat kļuvuši par diplomētiem speciālistiem. Pirms 20 gadiem es arī biju jūsu lomā. Un ticiet man, tas nav finiš, tā ir tikai starta līnija. Priekšā vēl būs daudz paisumu un beigumu jūsu dzīvē. Bet viss izdosies, tikai jātic un jāpaliek mērķtiecīgiem un neatlaidīgiem. Un atcerieties, sciences pinces! Ar zinātni uzvarēsim!